Šodien daudziem ir atceres un pārdomu brīdis. Ukrainā tiek pieminēta pašcieņas revolūcijas jeb Maidana laikā bojā gājušie. Debesu simta varoņu diena. Pirms 10 gadiem sadursmēs ar toreizējās prokremliskās valdības spēkiem arī no snaiperu lodēm bojā gāja vairāk nekā 100 cilvēku. Visvairāk šajā dienā, 20. Februārī, 48. 10 rokov tomu rozpočalася російська агресія. 10 років триває війна. Pirms 10 gadiem sākās Krievijas agresija. 10 gadus turpinās karš. 10 gadi kopš tika nošauts debesu simts. Aicinu godināt debesu simta varoņus un visus bojā gājušos Ukrainas varoņus ar klusuma brīdi. Хвилиною мовчання. Шана. Cilvēki atnākuši ar ziediem un vainagiem, liela daļa Ukrainas karoga dzeltenās un zilās nokrāsās. Arī Viktors Jacenko piedalījās Maidanā, gandrīz gāja bojā, loda nosvilpa gar pašu galvu. Viņš atceras, ka tā bija ļoti asiņaina diena. Krūv tiklā, vopšim, mnogo bilo očiņ. Asins plūda, cik gan daudz bija nogalināti jaunu patriotu. Viņu vietā varēja būt arī es, bet šodien 10 gadi atnāca pieminēt nolikt ziedus, un mūsu varoņi negāja bojā velti. Ukraina viņus vienmēr atcerēsies, un tagad karavīri aizsargā mūsu Ukrainu no Krievijas nelabā karavīra. Bet mēs uzvarēsim. Ukraina ir dižena, mums palīdz Latvija, Lietuva, Igaunija, visi mūsu labie draugi. Pašcieņas revolūcijā piedalījās arī Halina Bondarenko, kura tāpat ieradusies pieminēt un atdot godu bojā gājušajiem. Emocijas bija ļoti strašņi. Bija ļoti biedējoši, jo sāka šaut cilvēkus. Maidanā visu laiku atrās palīdzības mašīnu sirēnas. Katrā mašīnā gulēja cilvēks. Ievainots cilvēks vai arī varbūt vairs neievainots, bet jau miris. Bija sirēnu gaudoņa, to es ļoti labi atceros. Tā ir mūsu atmiņa, mūsu tautas atmiņa, mūsu tautas DNS. Pirms 10 gadiem izgājām ielās par brīvību, lai būtu brīvi. Par to nedrīkst aizmirst. Pagājuši 10 gadi, tajos notikumos piedalījās visa mana ģimene un redzam, ka nebeidzas. Mēs cīnāmies par mūsu brīvību. Garīdznieka aizlūgumos pieminēja un aizlūdza arī par Ukrainas bruņoto spēku karavīriem, kas gājuši bojā ciņās pret iebrucēju un par valsts neatkarību. Pašcieņas revolūcija pirms 10 gadiem izzīmēja būtisku pagriezienu punktu Ukrainas mūsdienu vēsturē. Taču 10 gadus vēlāk Ukraiņi apzinās, ka cīņa vēl nebūtu nav galā. Gins Amoliņš, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Ukrainas Kijevā.